Svētīgi sirds šķīstiem, jo tie Dievu redzēs. Mateja 5:8. Piekdienās radio raidījums Tēva meitas. Labdien, mīļie radio arī Latvijas klausītāji, ir klāt piekdiena 25. septembrs, un ar jums šodien kopā esmu Anīte Palo, un ar mani kopā ir... Kā jau pēdējā laikā ierasts, jau septembra laikā, Uģis Palo, Anīs tētis. Jā, un šodien mēs atkal runāsim par atkarībām, lai gan šī tēma nav pārāk skaista un pārāk priecīga, bet es domāju, ka šajā sezonā, kurā mēs esam, protams, mēs katrs esam savā citā sezonā, bet būtu svarīgi arī runāt par atkarībām un dažādām atkarībām un dažādiem atkarības veidiem meiteņu dzīvē. Un tagad mēs arī zinām, ka puiši un vīrieši klausās mūsu raidījums, tad arī viņu dzīvēs un kārtām cīnīties, kārtām tikt galā un kā tam neļaut augt augumā. Un šodien mēs runāsim, kā jau iepriekšējā reizē es pieminēju, par atkarību no bēgšanas un atkarību no vēlmes būt pieaugušam vienmēr. Un nelaist iekšā sevī to mazo bērnu, mazo princi, kas dažreiz ir draiskulīgs, kas dažreiz ir palaidnījumi pilns tomēr. Tomēr tas palīdz mums arī augt un pilnveidoties un uz dzīvi paskatīties mazliet citādāk. Tomēr pirms mēs dodamies iekšā dziļumā rokamies šajās tēmās, vēlos atgādināt, ka ir kāds veids, kā jūs varat ziedot, kā jūs varat palīdzēt šai radiostacijai augt un pilnveidoties un būt dzirdamai arī citās vietās Latvijā, ne tikai Rīgā. Tagad arī, cik es saprotu, Cēsīs var labāk dzirdēt un vēl dažādās vietās, un šis veids ir ziedojumi, un viens no šiem ziedošanas veidiem ir zvanot pa tālruņu numuru. Tālruņu numurs ir 9 0 0 6 7 6 9 9 0 0 0 6 7 6 9, un zvanot pa šo tālruņu numuru, jūs noziedosiet 4 eiro un 27 centus. Bet šajā dienā vairāk tieši par atkarībām, kā jau es teicu, un atkal mums būs sarunas, un atkal būs kāda diskusija, un iespējams arī būs kādi citāti no grāmatas, nu vai vairākām grāmatām, un jā, es domāju, ka mēs varam sākt. Tad, kad tu pieminēji ievadā sezonas, tad es gribu paskaidrot maz mirkli un veltīt šim skaidrojumam, ka runa ir par gadlaikiem. Jo angliskais seasons, jeb sezonas, nav sezona, kā mums tagad sejas sezona, pļaujas sezona, bet ir runa par gadlaikiem mūsu dzīvē. Dažādos posmos mums ir dažādi gadlaiki. Un ir gadlaiki, kas saucās bērnība, ir gadlaiks, kas saucās jaunība, ir gadlaiks, kas saucās jauns vīrietis, jauna sieviete, ir gadlaiks, kas saucās briedums, un tad jau sirmgalvis. Mēs varam sadalīt sīkāk šos gadlaikus, bet viens, kas ir skaidrs, ka katrā no gadlaikiem mēs piedzīvojam šo tendenci bēgt, jeb atkarību no Strausa sindroma. Varbūt es tā ļoti cīniski šo nosaucu, bet tas ir tas brīdis, kad mēs mēģinam ierakties zemē, ieslēpt savu galvu dziļi zemē, lai neviens no mums to nemana. Un lai mēs nemanam apkārtējo situāciju, jo sajūta ir, ja mēs neredzam neko ap sevi, tā tad nekā nav. Un mēs sev melojam, mēs mānam sevi. Un cilvēks saka, tad, kad viņš ir
piemēram, svētceļojumā, vai tad, kad viņš dzīvo pilnīgi neitrālā vidē, kur viņš nespēja pietuvoties alkoholiskiem dzērieniem vai cigaretēm vai narkotikām, viņš jau redz, ar mani viss ir kārtībā, man jau nevajag tagad ne dzert, ne smēķēt, bet līdz ko šis cilvēks nonāk atkal tādā vidē, kas viņu pāicina, pamudina šajā virzienā, viņš redz, ka viņš nespēja noturēties. Viņš redz, ka viņš nespēja pateikt nē. Un līdz ar to mēs piedzīvojam savā dzīves gaimā šo bēgšanas simptomu un sindromu. Mums patīk bēgt jau no bērnības. Mazliet brīžam tas ir saistīts ar to, ka es gribu būt labākais, un es gribu bēgt ātrāk no visiem, lai mani neviens nevar noķert. Tas ir tanī brīdī, kad mēs spēlējam ķeriņu spēles. Bet tanī brīdī, kad mēs dzīvojam savu dzīvi, mums nav nenovien jābēga. Visvairāk mēs aizbēgam no savu mazā bērna, kas ir mūsos. Tieši tā, kā mēs jau runājam pagājušajā reizē par šo bērnu, tieši tāpat es gribu turpināt arī šajā reizē pieskarties šim mazajam bērnam. Mēs aizbēgam no savu bērna, kas ir mūsos. Mēs aizbēgam no tās bērna dabas, no tās naivās, šķīstās nesamaitātības. Un mēs mūkam, bet nav jau kur mukt, jo vienā dienā mēs sastapsimies ar šo bērnu, un tas ir tas brīdis, kad saka, nu viņš ir nonācis tā kā bērna prātā. Tas ir cilvēks, kurš ir visu dzīvi mucis, melojis, bēdzis, un viņš ir beidzot nonācis tanī statusā, kur viņš aizbēgt vairs nevar. Ne? Un tas ir tāds ļoti sāpīgs un skaudrs brīdis. Bet tad, kad mēs runājam par šo bēgšanu, mums vēl ir vairākas lietas, kas ir jāpiefiksē, un man ir bāža, ka es kādas aizmirsīšu vai nepateikšu un palaidīšu garām. Līdz ar to mēģināsim sistemātiski iziet tam visam cauri. Cilvēks bēga dažādās situācijās, līdz ko rodas grūtības, viņš bēga. Kāpēc? Mēs sakam, nu viņš nav cīnītājs. Te nav runa par cīnītāju. Te ir runa par to, ka cilvēks nav gatavs piedzīvot sakāves. Un tanī brīdī, kad mums priekšā ir eksāmens, mēs nezinām, vai mēs noliksim šo eksāmenu vai nē. Mēs esam gatavojušies no visas sirds šim eksāmenam. Mēs esam darījuši labāko sagatavošanās procesā, ko no sevis varam izžmiegt ārā, ja tā var teikt. Un tad mēs ejam uz eksāmenu. Un mēs nezinām, vai mēs noliksim, vai mēs nenoliksim. Mēs ceram, mēs ticam, ka vajadzētu nolikt, bet mēs nezinām. Es esmu ļoti ilgstoši atradies pie auto stūras un braucis ar auto dažādās kombinācijās. Un tad bija brīdis, kad manā dzīvē piedāvāja iespēju nolikt uz kravas transportu vadītāja apliecību un vēlāk arī uz autobusu. Un es taču visu zinu, un es eju pašpārliecināts, un izrādās, ka es nezinu. Un izrādās, ka kaut kas manā vadīt prasmē nav pietiekam labs, kaut kas manās zināšanās nav pietiekam objektīvs, un es nenolieku šos eksāmenus. Un ir jau tā situācija, ka kāda cilvēka sāk teikt, nu varbūt met visam mieru, atmet ar roku, nav jēga, nu nevar nolikt, nevar, viss miers. Bet tu aizēji līdz galam, tu nebeidz, jo ja tu sāksi bēgt vienreiz, tu bēgsi vienmēr. Un otra tendence bēgt ir netik daudz ar šīm bailēm saistīt kā ar meliem. Ja tā pirmā bija saistīta ar bailēm, ka no šīm neveiksmēm, no nevēlēšanās būt sakautam, uzvarētam, jeb no nevēlēšanās, ka tev pasaka, ej un mācies vēl, ne? Tad otrā tendence ir būt bēgšanā no meliem. Cilvēks bēg, jo viņš ir melojis vienā situācijā, cilvēks bēg, jo viņš ir melojis citā situācijā, un cilvēks dzīvo šajā bēgšanā. Un mēs gribam dzīvot šķīstu dzīvi, un tanī pat laikā mums kaut kā visu laiku noraujās un nesanāk šī šķīstība.
Ir brīdis, protams, kur mēs provocējam viens otru uz šiem meliem, bet ir brīdis, kuros mēs bez šīs provokācijas vienkārši izdomājam samelot kādam. Un caur šiem meliem parādīt, ka tas, kas ir mums, ir īpašāks, vai tas, ko mēs darām, ir kaut kas super, puper, katrā situācijā kaut kas savs. Bet lai arī kas tas būtu, mēdz teikt, ka meliem vienmēr ir īsas kājas. Viņi tālu nevar aizskriet, un tas nozīmē, ka būs jālieto atkal kaut kādi galvu reibinoši meli, lai mēs tiktu ārā no šiem iepriekšējiem meliem. Un pat, ja cilvēki saka, ka ir vajadzīgi 7 spēcīgāki meli par to, lai tiktu ārā no vieniem mazāk spēcīgiem meliem, tad daudziem cilvēkiem ir vienkāršāk izdevīgi bēgt. Bēgt no meliem, bēgt no patiesības. Jo abi virzieni ir prom dziļāk purvā. Tu bēdzi no patiesības, un līdz ar to tu mēģini arī aizbēgt no meliem. Nē. Bet tas ir purvā, tas ir uz sevis iznīcināšana. Un mans ieteikums šajā brīdī ir saņemt visu vīru drosmi, arī dāmām vīru drosmi, un teikt, piedod, tanī un tanī situācijā es tev sameloju. Man nav pamatojums, kāpēc, vai es tur gribēju izskatīties labāks, vai dižāks, vai varenāks, es vienkārši sameloju, un tam nav nekāda pamatojuma, lai kā es gribētu izskatīties, es šobrīd izskatos ļoti muļķīgi un piedod man, ka es tev meloju. Bija kādas situācijas, kurās arī man vajadzēja iet cauri šiem te terapeitiskajiem momentiem un teikt kādiem cilvēkiem, piedodiet, es jums sameloju. Un tas dod tādu zināmu mieru, jā, tu it kā es atkailināju sevi, tu it kā es izģērbi sevi, bet tu esi pateicis patiesību. Un tieši tā pati patiesība attiecās uz to brīdi, kas skar jebkuru citu atkarību. Alkoholiķim ir grūti atzīt to, es esmu alkoholiķis. Mēs sakam, jā, nu, bet es jau taču katru dienu eju uz darbu un katru rītu ceļos, sežos auto pie stūras un brauc. Kas tad es tur par alkoholiķi esmu? Cilvēks, kurš nevar mierīgi vakarā aiziet gulēt bez alkohola glāzes, ir alkoholiķis. Ne? Cilvēks, kuram vajag visu laiku lietot alkoholiskos dzērienus, kurš nevar nevienu pasākumu novadīt vai būt kopā ar citiem cilvēkiem, ja viņš nav iedzēris, ir alkoholiķis. Mēs sakam, nu jā, bet alkohols atrais un tas dod tādu prieku. Nē, alkohols rada problēmas. Palasīsim Bībeli, ja mēs tam neticam. Un cilvēks, kad viņš nonāk šajā alko atkarībā, viņam ir jāatzīst tā, es esmu atkarīgs no alkohola, un man ir nepieciešama brīvība no šīs atkarības. Ātrāk brīvība nesāksies. Un tad, kad mēs skatāmies uz nikotīna atkarību, tieši tas pats, tad, kad mēs skatāmies uz jebkuru citu atkarību, cilvēkam vispirms ir jādeklarē patiesība, lai sāktos viņa brīvības ceļš. Un to mēs redzam no šīm bēgšanas atkarību tendencēm, kur cilvēks ir atkarīgs no bēgšanas, ka viņš katru situāciju līdz šim savā dzīvē ir izsinājis caur bēgšanu, tad viņam ir jāsāk caur šo patiesības spoguli. Viņš paziņo, es esmu, piemēram, alkoholiķis, bet es gribu iegūt brīvību. Es atzīstu to, ka es nespēju dzīvot bez šiem alkoholiskajiem dzērieniem. Es nespēju dzīvot bez meliem. Es nespēju dzīvot bez bailēm. Es esmu atkarīgs no mīlestības un no maniakālas pieķeršanās cilvēkiem. Es esmu atkarīgs no tā. Un tad sākās mans ceļš augšup. Tad sākās mana brīvība. Tad sākās tas, par ko Exupery runā Mazā prinča 2. Nodaļā, ka šis mazais princis palūdz uzzīmēt kādas lietas. Un konkrēti viņš lūdz uzzīmēt jēriņu, un tur sanāca diezgan dīvaini.
jo tur sanāca, ka Egzuperi uzzīmē sunīti un āzīti, tikai ne jēriņi. Un tad beigās Egzuperi uzzīmē kasti un paziņo, ka jēriņš dzīvo kastē. Un mēs katrs vairāk vai mazāk mēģinam dzīvot šajā kastē. Pirmā kasta ir mūsu iedomas par mums. Ka mēs vienmēr skabargu brāļu acī redzam stiprāk kā baļķi savējā. Mēs vienmēr par sevi domājam labāk nekā ir patiesībā. Es pazīstu kādu puisi, kurš gadiem cīnās ar alkohola atkarību. Un reiz pēc dievkalpojuma viņš pienāca pie kāda motocikla klāt, uz kura bija vairākas uzlīmes no dažādām valstīm, no dažādām moto organizācijām, un bija arī Kristīgo motociklistu asociācijas šī uzlīme. Un viņš tā diezgan bravūrīgi un pasauca mani pie šī motocikla un teica, kā tad tas iet kopā? Tur bija kāda uzlīme ar miroņu galvu, un tur ir šī Kristīgā motociklista asociācijas uzlīme. Tanī brīdī es nenoreaģēju, es vienkārši drastiski varbūt vai skarbi pateicu, tas iet kopā, un ja tev ir problēmas, nē, man nav problēmas. Bet vēlāk es pārdomājot, domāju, mēs redzam to, ka neiet kopā šīs divas uzlīmes, bet mēs neredzam kopā to, ka mana pļēgurošana neiet kopā ar ticību Dievam un ar staigāšanu uz baznīcu. Mana ik 10, 15, 20 minūšu skriešana uzsmēķēt neiet kopā ar manu ticību. Mana flirtēšana neiet kopā ar manu ticības gājumu. Ne? Ir dažādi šīs situācijas, kur mēs redzam spēcīgāk to, ko dara citi, vai ko nedara citi, kā to, kādi esam mēs. Un līdz ar to mums sanāk bēgt no patiesības. Apstājamies, pārstājam bēgt, atzīstam patiesību, patiesība mūs darīs brīvu, un Egzuperi uzzīmē šo kasti, un kastē atrodas jēriņš. Un mēs katrs esam šajā iedomu kastē. Reizēm mūsu mājas ir mūsu iedomu kasti, kur mēs mēģinam aizbēgt no ikdienas, vai no pienākumiem, vai no atbildības. Es pazīstu kādu cilvēku, kurš teica, ka bet tu taču teici savā laikā, ka bērniem ir būtiskākais mīlestība un rūpes par viņiem nevis kārtība mājās. Kāpēc tu šobrīd aizrādi kaut ko par kārtību mājās? Tāpēc, ka bērni jau tūlīt būs izgājuši paši savā dzīvē, šajā konkrētajā situācijā. Un mēs mēģinam mājā noslēpties no patiesības. Un pateikt, tie mājnieki, kas ir mājās, tie jau pieņems visu, bet mēs neredzam to, cik ļoti mēs ievainojam šos mājniekus. Cik ļoti mēs viņus sāpinam, cik ļoti mēs viņiem daram pāri, mēs reizēm ņirgājamies par šo dzīvi kastē. Tāpat kā šis jēriņš atrodas kastē, arī mēs savā dzīvē atrodamies kastē un šobrīd dosimies kādā muzikālā pauzītē. Šajā brīdī vēlos arī atskaņot mūsu pašu latviešu Ērika Ešenvalda dziesmu Bērnu prieku, kas arī savā nozīmē runā par to īsteno bērnu prieku, kas mums katram ir jāsaglabā sevī. Dažreiz, kad līdz lietas vienkārši iziet ārā, palēkāt pa peļķēm. Omītes uzcepto kūku apēst ar kādu. Nav obligāti jābūt ar brāli, varbūt ar, nezinu, māsu brāli, brālēnu, māsīcu, draugu, vienalga. Un vienkārši izbaudīt to bērnu un to bērnu ielaist savā sirdī. Un tad šajā brīdī arī klausīsimies. Kas trastiem šeit man vēl, kā ir nekas
Esam atpakaļ raidījumā Tēva meitas, un ar jums šodien kopā esmu Anija Palo, un ar mani kopā ir... Kāds cits Palo? Uģis Palo, un šajā dienā, kā tikko izskanēja dziesma bērnu prieks, kuru ir sarakstījis un komponējis autors un mūziķis un komponists Ēriks Sešenvalds, un šajā dziesmā arī bija par šo vienkāršo bērnu prieku būt pateicīgam un būt priecīgam pat par mazākajām lietām mūsu dzīvē, pat bieži vien, kad negribas būt priecīgam, kad ir vētras, kad ir lieta, un būt vienkārši pateicīgam par to, ka arī zeme var atvaldzēties. Arī koki var iztrakoties un būt palaidnīgi, bet vienkārši būt pateicībā un dzīvot pateicībā par to, kas ir, un to pateicību dot arī citiem, un nevis ar saviem darbiem parādīt, bet drīzāk ar to, kāds tu esi, kāda es esmu, un tas nebija teiciens ar tādu domu, ka mums nekad nevajag mainīties, mums vajag mainīties, mums vajag pilnveidoties un būt pilnvērtīgākiem, un vajag līdzināties Dievam. Jā, labas. Pārstāvis šeit runāt citādāk sēdzēšanā, tur, kur vajag. Mierīgi runāt. Un šajā dienā es vēlos atgādināt, ka mēs runājam par divām atkarībām, kas savā ziņā saiet kopā. Un jau pirms dziesmas jūs mazliet vairāk dzirdējāt tieši par atkarību no bēgšanas, kas saiet kopā arī ar iepriekšējām atkarībām, tāpat kā visas iepriekšējās atkarības mums ir savā starpā sasaistījušās, varētu pat teikt, savijušās, un vislielākā no tām, nu īstenībā nav tāda vislielākā no tām, bet tā, kur visbiežāk arī mēs pieminam un visbiežāk arī redzam savā ikdienā, ir mīlestības trūkums un atkarība no mīlestības. Un tā arī šajā dienā nākamā atkarība, par kuru mēs vairāk parunāsim un kuru jau mazliet Uģis pieminēja pirms dziesmas pauzes, ir atkarība no fakta, nē, bet atkarība no tā, ka cilvēks ir pieaudzis. Tātad, ja es esmu pieaudzis, es nekad nedrīkstu būt kā bērns, es nekad nedrīkstu uzvesties kā bērns, es esmu pieaugušais, man nedrīkst būt palēdnības, man nedrīkst būt joki prātā, tad visiem liksies, ka es neesmu pieaudzis, bet es taču esmu pieaudzis, un man jau cik gadi ir. Bet dažreiz tik vienkārša lieta, kā aiziet pagulēt pieneņu pļavā, aiziet nofotografēties rapšos vai magonēs vai rudzupuķēs vai lavandās, aiziet vienkārši uz jūru pastaigāties, un arī, ja tas ūdens ir augsts, ieskriet iekšā, izskriet ārā, izdarīt kādas palaidnības, kaut vai vienkārši kaimiņam no rīta uz mašīnas uzlikt puķīti, lai tomēr, kad viņš nonāk lejā no sava dzīvokļa un iekāp mašīnā, viņam ir prieks, viņam ir kāds pārsteigums, viņam ir šis vienkāršās mīlestības moments un aspekts, un jā, es domāju, mums nevajadzētu kaunēties būt bērniem un ielaist to bērnu savā sirdī, bet tagad vairāk par atkarību. Savā laikā, kad man auga bērni, es teicu, ka man ir jābūt pirmajam, kas māca šiem bērniem kāds blēņas darīt, kopā ar viņiem darīt šīs blēņas. Kāpēc? Tāpēc, ka man ir tā pieredze, ko un cik tālu var darīt, un cik tālu ir jāskrien un kad ir jāslēpjās, bet nevis tāds blēņas, kas var izkropļot viņu ķermeņus, nevis tāds blēņas, kas var izdarīt kādam citam pāri, jo man reizēm tracina visas šīs te, ko šodien moderni sauc par prankiem, ka izdara kādam tik ļoti neģēlīgas lietas, ka tam cilvēkam ir slikti pēc tam. Nē, bet runa ir par to, ka vienkārši jokoties, vienkārši pa vecam saka izāzēt vienam otru. Šodien mēs esam piedzīvojuši šo atkarību no multimediju vides. Nē, un tā ir tāda problēma. Tu redzi, ka bērns ir zaudējis prieku. Viņam prieks ir tikai acis kosīnusā savalkot, sēdēt mazā ierīcītē un spaidīt ar rīkšķiem kaut ko. Viņam ir prieks darīt kaut kādas mistiskas dīvainas lietas.
Un jūs teiksiet, bet katrai paaudze ir kaut kas savs, arī tavi vecāki nesaprat, ko tu darīji. Un es teikšu, nē, man vecāki saprat, ko es darīju. Jo tas, ko es darīju, bija vai nu es spēlējos ar zaldātiņiem, vai nu būvēju kartonu pīles, citreiz plastelīna pīles. Un mums bērniem bija savā laikā izstādes skolā. Reiz pa reizai mazākajās klasēs vajadzēja aiznest mājās sastrādātos rokdarbus uz skolu, un tad kādā rudens periodā varēja apskatīt šos darbiņus. Un tie bija ļoti skaisti, un citkārt es ar tādu varbūt labos kaudību skatījos uz saviem klases biedriem, kas bija uzbūvējuši turaidz pīli no maziem plastelīņu ķieģelīšiem, paši taisot, veidojot šos ķieģelīšus, lipinot apkārt apaļo torni un torni noceļamo daļu un visu kaut ko citu. Un tas bija ārkārtīgi interesanti. Visu šodien es nezinu, ka ir tādas izstādes. Un šodien, ja kāds bērns nodarbojas ar rokdarbiem un kaut ko pats savām rociņām ir veidojis un īstenojis, tas jau uz viņu skatās kā uz dīvaini. Ne? Savā laikā, kad es gāju svedienas skolā, kas bija aizliegta rudenī, augusta pēdējā svedienā, bija gājputnu diena. Ja iekrita svētdiena tā, ka ir, teiksim, 1. septembris svētdiena, tad tas varēja būt arī 1. septembrī. Un šajā gājputnu svētdienā vienmēr pēc dievkalpojuma bija pēcsapulce, un šajā pēcsapulcē bērni izstādīja savus darbiņus, ko viņi vasarā bija sadarījuši. Vai bija kāds herbārijs uztaisīts, vai bija kādi citi mākslas darbi veidoti, vai kādi nezinu, kaut vai kastītē salikti skaisti oļi jūrmalā salasīti. Un reizēm liekas, nu kas tad tas ir, bet tas ir skaisti. Ne? Tas ir paša bērna veidots. Un šobrīd mēs piedzīvojam to, ka bērns mūk no savas bērnības. Viņš grib pieaugt pēc iespējas ātrāk būt liels. Jūs redzat mazas meitenītes, staigājam mammu kurpēs. Un ja tas ir pa mājām, tas ir viens skats, un tas ir varbūt smieklīgi, komiski, un mēs visi pajautrojamies, un viss ir ok. Bet ja mēs izejam sabiedrībā, un tām mazajām meitenītēm, kurām ir 4, 5, 10 gadiņi, ir lakoti nadziņi, un ir lūpiņas krāsotas tā, ka lūpu krāsiņa ir trāpjusi arī uz zobiņiem. Actiņas arī un vaidziņi. Un actiņas un vaidziņi un viss pārējais. Tad ir jautājums, a kur ir bērns? Jo viss ir tik ļoti mākslīgs, kur ir bērns. Ne? Un tad mēs nonākam tanī posmā, kas ir pusaudžu posms, un mēs triecām pēc iespējas ātrāk savus bērnus ārā no mājām, lai tikai viņiem ir draugs vai draudzene, lai tikai viņi veido attiecības, un lai tikai mums ir ātrāk prom no kakla šis bērns. Ak, vecāki! Mēs paši esam aizmukuši no savas bērnības, un nonākot sirmā vecumā mēs atgriežamies dziļā bērna prātā. Un es to nesaku, kā nosodot jūs visus, jo varbūt arī es pats būšu bērna prātā savās vecumdienās, bet es gribu teikt vienu, mēs mēģinam aizmukt no bērnības, mēs mēģinam pēc iespējas ātrāk būt pieauguši, pēc iespējas ātrāk būt gudrāki, būt viedāki, bet neviens no mums nevēlās sirds gudrību. Jo tā nav tā, ar kur var paspīdēt. Tā nav tā, kas iedvesmo citus. Ne? Sirds gudrība ir tā, ko mēs varam reizēm vērot mūsu vecmāmiņās, vecvecmāmiņās, kurām bija 4 vai 6 klašu izglītība, bet viņām bija kaut kādi principi, kaut kāda stabilitāte, kaut kāds čaklums ielikt iekšā, kas saucās sirds gudrība. Šis viss kopā saucās sirds gudrība. Jā, reizēm viņām bija arī kaut kāda bijība. Varbūt vectētiņi arī bija tieši tādi paši. Un viņiem bija kaut kāda pietāte. Šodien mēs nerespektējam to, ka mēs esam iegājuši telpā vīrieši cevišķi vai zēni vai puiši. Mēs tā kā tādi bosiki ejam ar cepuri. Bieži tā cepuri ir uzvilkta tā, ka knapi acis redz. Ne? Nē, ieejot telpā mēs noņemam cepuri. Ēdot, mēs noņemam cepuri,
mēs pateicam paldies Dievam par ēdienu, ko mēs varam baudīt. Nevis mēs bosikojamies. Ne? Un tādēļ skatīsimies uz šo iespēju, ka mēs esam kā bērni, savu debesu tēvu bērni, un atļausim tam bērnam dzīvot sevi. Es vēroju reizēm savus vecākus. To viņi reti, kad dara publiskā vidē, bet māju vidē viņi to dara šad un tad, kad viņi tā kā bērni daudzās. Paķiķina viens otru. Jā, un paknibina un paķircina. Un lai Dievs svētī, ka mēs atgriežamies pie sava iekšējā bērna un nedzīvojam vairs kastē, bet patiesi esam. Pateicu nepatiesību, atzīstu to, pateicu patiesību, atzīstu, nebūšu lielāks, nekā es esmu, lai Dievs svētī mūs ikvienu. Paldies, ka klausījāties mūs šodien. Nu jau raidījums tuvojas izskaņai un laiks tiešām ātri skrien. Un šajā dienā, kā jau jūs dzirdējāt, mēs mazliet vairāk runājām tieši par atkarību no bēgšanas un atkarību no pieaugšanas. Ka mums ir vajadzīga visu laiku šī pieaugušā statusa apzināšanās, kaut gan īstenībā mēs pat savu iekšējo bērnu noklusinam, apklusinam, sakam, nu taču sēdi mierā, ko tu vari tur ņemties? Mēs gribam būt ātrāk pieauguši, un Dievs saka, jūs tik ļoti tiecaties būt pieauguši, bet pēc tam jums ir tik grūti kļūt atkal bērniem. Mm. Ja Jēzus mācīja mums, ka ja jūs nekļūstat kā bērni, nenākt jums debesu valstībā. Jā, un vēlos atgādināt to, ka mūs varēt atrast kaut vai internetā vienkārši ierakstot raidījumu Tēva meitas, un tur droši vien arī izmetīs ārā dažādas mājaslapas, kuras jūs varētu apskatīt un uzzināt vairāk par mums. Tāpat arī Facebook vidē jūs varētu atrast mūs zem segvārda Softlaiks meitenēm vai arī Instagram Tēva meitas. Un arī ierakstot Facebookā Tēva meitas vai raidījums Tēva meitas, jums arī parādīs kādus mūsu raidījumus un kādas jaunākās ziņas. Un paldies, ka klausījāties, un tad jau arī uz tikšanos nākamajā nedēļā. Is calling. Have you come to the end of yourself? Do you thirst for a drink from the well? Jesus is calling. We'll come to the altar. The Father's arms are
crown. Tell the world of the treasure we found. Svētīgi sirds šķīstie, jo tie Dievu redzēs. Mateja 5:8. Piektdienās radio raidījums Tēva meitas.